Re, viss ēters ir te! Runāju par tavu sacerējumu. Stāsts par kādu jaunieti, kurš vienkārši skolas sacerējumu tēmas mudināts, cenšas ieskatīties svešās dzīvēs, izceļ tās riska robežas, ko var sasniegt, kad īstenību jauc ar kaisli pret literatūru. Jaunais puisis, kurš pateicoties sava skolotāja atbalstam, sāk pievērsties rakstīšanai, apzināti sāk ietekmēt cilvēkus. Šī izrāde ir tikai ceļš, līdz viņš apzinās to, ka viņš var ietekmēt, viņš grib un viņš grib radīt, bet ja mēs kaut ko gribam radīt, tad neizbēgam mums ir kaut kas jāietekmē. Tukšā tāfele. Klaudijo lomu pirmizrādes vakarā atveidos jaunais aktieris Uldis Siliņš. Loma paredz ļoti garus lasījumus, kas ir pārbaudījums aktiera atmiņas un dikcijas spējām. Dzīvē nevetīgi mainīgā pasaulē skapis, septiņu pāri, sieviešu kurpju. Vienā sērijā no divu vienā darba. Ilmārs Seņkovs, kurš paralēli ir pasniedzējis Kultūras akadēmijā, līdzās profesionāļiem Ivaram Pugam, Ināres Luckai, Zanei Jančevskai un Jurim Hiršam, devis iespēju sev pieteikt jaunajiem studentiem. Igors Šeligovskis, kurš atzīts par festivālu Patriarha rudens 2015 labāko aktīri, savu pirmizrādi dēļ laustas kājas gan spiests pārcelt uz vēlāku laiku. Es ceru skatīties pozitīvi uz to, ka lai kas notiktu, tas viss ir uz labu. Un kad viss būs labi tāpat, varbūt tā vajadzēja. Tā ir cita lieta, saskarties ar tas neatsverami pieredzi. Viens mēģinājums atsver tur, nezinu, tur kaut kādas skolā mēģinājums, kaut kādas daudz vairāk, jo tas, ko kā iedod partners, un tas cita lieta pavisam. Par to pateicīgs esmu. Ko tu bremzē aiziet? Juana Majorgas luga, kas ir populāra pasaulē, skar tēmas, kas saistīts ar cilvēku attieksmi pret dažādiem sabiedrības modeļiem. Lai tiktos ar radošo grupu, lugas autors viesojās arī Latvijā un ar interesi seko līdz iestudējumam. Līga Gaigala, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.